Sisenis un skudra. Latviešu tautas pasaka. Reiz kaimiņos dzīvoja sisenis un skudra. Skudra bija čakla un strādīga, bet sisenis bija slings. Visu vasaru skudra strādāja, krāja ziemai pārtiku. Sisenis tikai lēkāja, dziedāja un priecājās, par ziemu nemaz nedomāja. Vasara pagāja, sākās lietains un augsts rudens. Skudra dzīvoja paēdusi un siltumā. Sisenim nebija ne mājas, ne ēdamā. Sākās ziema, uzsniga sniegs. Sisenis gāja pie skudras un pazemīgi lūdza. Mīļā skudriņa, palīdzi man, iedod paēst. Skudra jautāja, kāpēc vasarā nekrāja sev pārtiku? Vasarā dziedāju un lēkāju, par ziemu nedomāju, sisenis atbildēja. Kāds tu sliņķis, rājās skudra. Sisenis apsolīja nākamajā vasarā celt savu māju un savākt pārtiku ziemai. Skudra ielaida viņu savā mājā un pabaroja.